nokritušais drons pēc mūsu jau sākotnējās veiktās analīzes ir Shahed tipa drons, un tātad vislielākā mērā atbilst Krievijā lietotajiem droniem, kurus viņi tagad pielieto ļoti plaši Ukrainā. To, ka Krievijas militāras nozīmes drons, kas Latvijā ielidoja sestdien no Baltkrievijas, bija ar sprākstvielām aprīkot Shahed tipa drons, sabiedrību uzzināja šodien. Tas ir ārkārtas incidents Latvijas teritorijā, kad ir nokrits Krievijas federācijas drons. Protams, ka stiprināsim mūsu spējas, lai šādu gadījumu mēs arī varētu, teiksim, būt pēc iespējas, teiksim tā, imūnāk, spēcīgāk, aizsargātāki. Kā atklāja amatpersonas, drons esot pamanīts vēl pirms tas šķērsojas Latvijas robežu. Tas nokritis pats un laimīgā kārtā prom no cilvēkiem un neuzsprākstot. Incidenta vietā drons deaktivizēts, savākt pierādījumi, ko vēl analizē. Latvija to nenotrieca, un tomēr tas pēc robežas šķērsošanas nolidoja vēl ap 100 km Latvijas iekšzemē. Mēs pa labi, pa kreisi uzreiz nešaudāmies uz robežas. Mēs monitorējam situāciju no paša sākuma, kad tika principā redzēts tas jau, pat es teikšu, kaimiņu valstī, un mēs sākām arī viņam sekot. Otkārt ir, lai pieņemt lēmumu par objekta lidojuša iznīcināšanu, ir noteikts procedūras, un tanīs procedūrās ietverts ir, ka jums jābūt pārliecināti pilnībā, ka tas nav nekāds civilais objekts, piemēram, delta plāns. Vai drons tiktu notriekts, ja tas lidotu virs apdzīvotas vietas? Uz šo jautājumu bruņoto spēku vadība atbildēja, ka par to negribot spekulēt. Ņemot vērā notikušo, pašlaik pie austrumu robežas esot pastiprināta bruņoto spēku klātbūtne. Vakar amatpersonas ziņoja, ka dronam nesot bijuši naidīgi mērķi. Vaicāti, kāpēc izdarīts tieši šāds secinājums, viņi norādīja, ka eskalācija nav konstatēta. Tas ir papildus jāizmeklē un jāskatās, kādā veidā šis drons ir nomaldījies, un vienkārši viņš ir jau dreifējis, ja tā varu teikt, arī mūsu virzienā. Ļaunprātīgi vai neļaunprātīgi, šobrīd tas ir šī diskusija, ir otršķirīga. Viņš ir pārkāpis mūsu gaisa telpu. Turklāt tas noticis laikā, kad tieši Latgalē, nedēļas nogalē, norisinājās militārās mācības. Bet cik mēs patiesībā tam esam gatavi? Mēs atrodamies tagad attīstības stadijā. Mums ir noslēgta līguma par daudzslāņu pretgaisa aizsardzību, kur iekšā ir arī sensori. Mums ir iegādes šīs te procesā, un ar noteiktojos laikos viņi tiks piegādāti. Teikt, ka šodien mums ir 100% viss, nu es tā nevēlos teikt. Gadījumi šādi bijuši Rumānijā un Polijā. Rumānijā un Polijā ir pacelti nacionālā līmeņa gaisa spēki. Rumānijā un Polijā ir F-16. Latvijā, protams, F-16 iznīcinātāja nav pieejama. Pēc vakardien publiski skaidrotā varēja rasties priekšstats, ka notikušais nav tik nozīmīgs, vērtē eksperts. Radās iespējas par to, ka mēs mēģinām tomēr mazliet nokušināt to visu un nekādā veidā, teiksim, necelt to tādā līmenī, kāds tas patiesībā, kāds šis incidents ir. Tāds būtu mans spriedums. Garisons arī norāda, ka risks, ka drons, kas zaudējis vadību, tomēr varētu trāpīt civilā infrastruktūrā, ir pietiekami liels. Skaidrs, ka Krievijas puse un Baltkrievijas puse ir skatījusies uz mūsu reakciju un attiecīgi izdara tos secinājumus gan pa mūsu procedūrām, gan attiecīgi pa to, ko mēs redzam, ko mēs neredzam. Rīt valsts prezidents sasaucis Nacionālās drošības padomes sēdi, lai pārunātu notikušo. Vita Onstratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.